Latviešu tautas dziesmas un dejas soļi, rotaļas, sirsnīgas sarunas un piepildīta nedēļa, kurai cauri vijas mīlestība. Tas ir stāsts par karadarbības rezultātā cietušajiem Ukrainas bērniem un jauniešiem, kuri nu pat tika uzņemti nometnē Ļaudonā, tā dodot bērniem iespēju kaut uz mirkli piemirst par karabriesmām. Tas prieks, kas ir manī, nav izstāstāms. Jums viss ir tik zaļš, tik jauki cilvēki. Man viss tā patīk, ka es gribētu miljoniem reižu vēl šeit atgriezties. Mēs tiešām esam priecīgi par šādu iespēju atbraukt, iepazīties ar jūsu bērniem, kultūru. Mēs ciemojāmies pie jūsu mēra Madonā, pie mūsu konsula Rīgā. Jums ir tik skaistas un zaļas pilsētas. Arī cilvēki ir īpaši, ne tādi kā mēs. Un arī valoda jums ir ļoti interesanta. Nedēļas laikā bērniem tika nodrošinātas dažādas ļaudoniešu sarūpētas aktivitātes, lai iepazīstinātu ar Latviju, Madonas novadu un Ļaudonu, tā sniedzot priekšstatu par mūsu kultūru, mentalitāti un dabu. Es iepazinos ar Ļaudonas vidusskolas bērniem. Vakaros mēs gājām uz sporta zāli. Ēdieni bija garšīgi un mēs mācījāmies latviešu tautadējas, kas īstenībā nemaz nebija tik grūti. Man viss patika, kas mūs sagaidīja Latvijā. Visvairāk Rīga un Madonas skaistās vietas. Šeit dzīvo ļoti sirsnīgi cilvēki. Vēlos pateikties ikvienam, kurš palīdzēja, lai mums būtu šī iespēja atbraukt. Un atcerēsimies, ka pasaulē pats galvenais ir miers, nevis tieksme pēc varas vai naudas. Kausa ļaudonieši mūsu spēkos nav apturēt lodes. Tomēr mūsu spēkos ir dot ticību bērniem, kuri karā zaudējuši vecākus un bērnību, likt viņiem sajust, ka Eiropā viņi nav pamesti vieni. Tās lielās rētas, kas viņiem ir veidotas tur dzimtenē dzīvojot, šeit mēs viņus nedaudz padziedējam, jo kā arī skolotājs teica, tur joprojām notiek karš, tur uguns ir gaisā, mēs gan to tik ļoti nezinām, bet izrādās, ka tā arī ir, un līdz ar to mums ir iespēja šiem bērniem nedaudz viņu sirsniņas piepildīt. Mēs pateicamies par visām dāvanām, ekskursijām par labestību, ko šeit saņēmām. Ir tik patīkami, ka maza un nebūt ne tik bagāta valsts var sniegt tik lielu cilvēku mīlestību citiem. Mēs pateicamies arī Latvijas goda konsulam Ukrainā, Jeļenai Višņakovai, kura finansiāli atbalstīja šo rehabilitācijas braucienu. Paldies par viesmīlību Ļaudonas vidusskolai. Mēs gaidīsim jūs pie mums ar atvērtām sirdīm, maizi un sāli. Patiešām esam pārsteigti, ir kādu siltumu mūs šeit uzņem. Bērni atbrauca un viņu sirdis burtiski izkusa. Es domāju, ka Latvija paliks viņu sirdīs uz mūžu. Mēs ne tikai Ukrainu bērnu sirsniņas piepildījām, es domāju, ka mēs arī saliedējāmies kā ļaudonieši, kā pagasts, arī kā latvieši visi, jo atsaucās iedzīvotāji, atsaucās uzņēmēji, atsaucās tādi cilvēki, kuriem šķiet, ka varbūt pašiem ir nedaudz sociālā palīdzība, vajadzība, bet arī viņi kā vien varēja adītos cimdus nesa, nesa augļus, dārzeņus, kādas savas drēbes, visu, ko nesa cilvēki arī no blakus, ne tikai pagastiem, bet arī no novadiem, no Lubānas novada mums atbrauc vesels maiss ar dāvanām šiem bērniem, tā kā uzņēmumi cepa kūkas, un es esmu ļoti priecīgs, ka mēs spējam līdzīgi kā Baltijas ceļā sadoties visi rokās, tādos īpašos brīžos mēs tiešām esam viens vesels un mēs esam latvieši, un tas man arī ļoti, ļoti priecē.